Re! Viss ēters ir te! Un panorāmas turpinājumā par norisēm Baltkrievijā Latvijas valdība ir lēmusi aizliegt valstī ieceļot aptuveni 30 Baltkrievijas amatpersonām, kas bijušas atbildīgas par prezidenta vēlēšanu rezultātu viltošanu un represijām pret miermīlīgajiem protestētājiem. Tādējādi Latvija mudina Eiropas Savienību nekavēties ar Eiropas līmeņa sankciju piemērošanu un plašāk Māris Kluga. Tā kā Eiropas līmeņa sankciju noteikšana pret Baltkrievijas amatpersonām varētu prasīt ilgu laiku, Latvijas valdība lēmusi jau tagad Latvijā aizliegt ieceļot aptuveni 30 Baltkrievijas amatpersonām. Ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs uzsver, ka valdība nepiemēros nacionālās sankcijas, lai tādā veidā negrautu Eiropas valstu vienotību. Taču ar ieceļošanas ierobežojumiem valdība cer mudināt Eiropas Savienību rīkoties ātrāk. Mēs šobrīd dodam skaidru politisku signālu, ka ir vesela virkne amatpersonu, kuras mēs nevēlamies redzēt Latvijā. Mēs tādā veidā dodam zinām pamudinājumu arī Eiropas Savienībai strādāt ātrāk, sevišķi ņemot vērā to, ka sankciju sagatavošanas process, protams, nav vienkāršs. Bet mēs nekādā veidā negribam graut Eiropas Savienības vienotību šādu lēmumu pieņemšanā. Sankcijas ir nozīmīgas, jo viņām ir tāds lielāks ierobežojošs svars, Un tas ir, protams, visai Eiropas Savienībai kopumā, jo jāatceras, ka mēs savu ārpolitiku, īpaši savu ģeoārpolitiku, īpaši veidojam ciešā sadarbībā ar mūsu partneriem šajā gadījumā, tā ir Eiropas Savienība. Par iebraukšanas aizliegumu noteikšanu pagājušajā nedēļā Latvijas ārlietu ministrija paziņoja kopīgā paziņojumā ar Igaunijas ārlietu ministriju. Aizliegumu ieceļo savā teritorijā Baltkrievijas amatpersonām tuvākajās dienās plāno noteikt arī Lietuva. Turklāt Lietuvas ārlietu ministrs Lins Linkevičs norādījis, ka sarakstā būšot arī Baltkrievijas prezidents Aleksandrs Lukašenko. Latvija personu vārds pagaidām neatklāja. Pamatā tas būs Centrālās vēlēšanu komisijas. Iekšlietu ministrijas drošības komitejas un arī prezidenta administrācijas amatpersonas. Bet konkrēta informācija tiks publiskota ceturtdien pēc Igaunijas procedūru beigām vienādā laikā, vienādā apjomā, tā kā mēs arī to darījām pagājušu piekdien. Tādā veidā mēs arī demonstrējam labu sadarbību. Vēl valdība lēmusi, ka Latvija drošības apsvērumu dēļ tomēr nepirks elektrību no Astravjeces atomelektrostācijas, kur atrodas Baltkrievijā dažus kilometrus no Lietuvas robežas un tuvāko mēnešu laikā uzsāks ražošanu. Kariņš gan norādīja, ka Latvija joprojām plāno atvērt elektrības tirdzniecību caur savienojumu ar Krieviju. Vēl gan esot jāatrisina jautājums, kā caur šo savienojumu nepieļaut Baltkrievijā ražotās elektrības ieplūšanu Latvijā. Māris Kluga, Latvijas televīzija.